Kaut kas līdzīgs, bet mazliet savādāks. Ejam pie elementiem, atkal ņemam video, liekam viņu virsū. Īstenībā vienīgais šīs video. Vienalga. Atgriezīsimies. Un ieliekam viņu uz visu lapu. Un tagad mēs paņemsim ar jums šeit pie elementiem. Ja mēs pabīdīsim pa labi, te ir shapes, redziet? Nevis shapes, bet frames. Un mums vajadzēs paņemt frame, bet burtu. Tad mēs rakstam letter shape un frame. Un tos pašus burtus mēs tagad paņemsim. Un tagad mums būs jāpievieno video šo katrā burtā. Kā to izdarīt? Mēs nokopējam šo video, Ctrl+C, Ctrl+V un liekam iekšā burtā. Vēlreiz Ctrl+V un liekam iekšā burtā. Vienkārši pabīdam un viņš pats ieraudzīs. Ctrl+V un liekam iekšā burtā. Kas tagad? Tagad mums vajag katru šo video, redzēt, mēs noklikšķinām kaut uz burtu. Mums ir jāienāk iekšā ar dubultklikšķi, lai parādītos video rāmī, un tad mēs to palielinām. Un mums viņš ir jāieliek ļoti precīzi, vienkārši maksimāli precīzi. Jo, ja viņš mazliet nobīdīsies, tad būs šķīvi, redzēt? Pēc tas mazliet grūts. Pareizi ielikt. Palielinam. Ir dubultklikšķis. Palielinam. Samazinam. Varbūt nav augstums kaut kāds nepareizs. Parasti iet daudz raitāk. Es nezinu, kāpēc šodien man ir tik šķīvi, laikam nogurusi. Bet nu, šāda ir doma. Jā.
Un tad jums vajag uzlikt taisnu stūri, kurš būs zem burtiem, bet virs fona un jāuztaisa caurspīdīgums. Ja? Tikai viss tas pats, bet vienīgais cits izpildījums. Re, kur ir? Jā, viss sanāca. Kaut kāds. Nu, un re, kur viņi skrien. Vienkārši pie preview viņš parāda mazliet katram video savā kaut kas laikā, bet viņi visi pareizi skrien. Nu, ot, tas ir otrs variants. Protams, jo vairāk burtu, jo sarežģītāk viņu uzlikt, ir tīpaši, ka tur nav kur nofiksēties. Ja viņš nefiksē video, kad mēs viņu liekam šeit iekšā burtos, bet tad, kad mēs liekam viņu vienkārši uz fona, tad jā, viņš parāda, kur ir apmalas sākas un beidzās. Nu, lūdzu, pamēģiniet, lūdzu, arī šādu variantu. Tagad pārējām uz jaunu lapu. Izveidosim kaut ko vēl. Uzliksim fonu. Jā, uzliksim pirmo elementu. Tas būs taisnus stūris. Paņemsim viņu kaut kādā košā smukā krāsā. Un paņemsim tekstu. Nokopēsim viņu. Tagad uzrakstīt time to study. Ja? Un mēs izdarīsim tā, ka katrs teksts izliks laukā. Pēc kārtas. Noklikšķinām uz tekstu, labais taustiņš, un šeit mēs izvēlamies show timing. Un mums parādās, re, kur redziet, lodziņš, cik ilgi šis teksts būs uz slaida. Un mēs viņu samazinām, īsāku taisam. Tagad klikšķinām uz nākamo vārdu. Varbūt, lai jums būtu vieglāk, jūs varat viņu sākumā atdalīt. Time to, nākamais ir to. To jāparādās pēc time. Un study ir jāparādās pēc to. Time to study. Tad šobrīd mums ir video, kad parādās teksts un paslēpjās, redziet? Pamēģinām. Pagaidām es domāju, ka pietiks. Uzdevumu time to study. Ja jūs atstājat šo garumu, mēs varam tā kā arī atstāt viņu.
Tad ir time to study. Tad ir šādi. Mēs varam izdarīt. Uzmanīgi. Tā, skatieties. Es uztaisīšu arī mazliet garāku šobrīd šo video. Tā man ir jāpavelk, rekrutē pa labi, redziet? Op. Un skatieties. Tad, ja mēs vēlamies, lai pirmais vārds time parādītos pirmais, tad vairs neviena cita vārda šeit nav jābūt. Ja? Tad šitiem burtiem te nav jābūt. Re, kur ir time. Tad tas ir viņam. Un viņam būs jābūt visu laiku. Tāpēc mēs viņu pavalkam uz visu, ja? Tu, nākamais vārdiņš, viņam ir jāparādās pēc kaut kāda brīža. Tad sākumā viņa nav jābūt. Šeit jābūt tukšs, ja? Pilnīgi tukšam. Tad tu parādās, un viņš arī stiepies līdz galam, līdz beigām. Un tad vēl pēc kāda brīža mums parādās stadija, un viņš arī iet līdz beigām. Tātad, kad mums laiks parādās, sākumā ir time, ja? Un rekur skatāmies. Tagad play button noklikšķinam. Time. Tā kā viņš tagad ir garāks, tad viņš lēnāk mazliet iet. Tu un stadija. Un varam arī pievienot efektus mūsu tekstam. Skatieties, mēs noklikšķinam uz tekstu, paņemam efektu un animate, piedodiet. Un šeit mēs varam izvēlēties, kā teksts mums parādīsies. Izvēlēšos šo penu. Paņemšu nākamo un nākamo. Lai viss ir vienādi. Tā, mazliet saīsināšu, tomēr bišķi pagaru. Nu, re, un skatieties tagad. Time, tu, stādī. Katrs vārds mums tagad izpauda. Varam arī pievienot kādu elementu. Te labāk grafiku izmantot. Paņemsim grāmatas. Te, kur grāmatas. Un redziet, grāmatam arī parādās sava svītriņa. Un varam viņu pievienot pēc kaut kāda brīža. Un varam arī animāciju viņam pielikt klāt. Varam tādu pašu, varam kādu citu. Paskatīsimies. Tā, mums ir saīsināšu. Time, tu parādās, stadija parādās, un tagad grāmatas arī parādīsies. Rekur grāmatas. Kā arī vēl, ko mēs varam te pie pen, redziet, mēs varam viņu animāciju taisīt tā kā on enter, kad viņš parādās, varam arī, kad viņš aiziet prom. Šīs kā var arī mainīties. Un te viņi ir diezgan daudz, dažādi varianti, kā jūs redziet. Palielināties, var izpeldēt burtiņš, var tā kā, kā būtu viņš rakstīts, parādīties. Ka variantu ir diezgan daudz. Un ir, protams, vienmēr jāizmanto atbilstošs jūsu dizainam. Varam arī fonu pamainīt no parastā vienkrāsainā uz kādu citu. Piemēram,
Tā, varbūt šis. Rekur. Labs fonds. Vienīgais mums tagad ir jāuztaisa gaišākie burti. Un tad jāpārliek kaut kādi elementi. Kur mūsu grāmatas. Mūsu grāmatas. Tā, mēs stājam, tu, stādzi un grāmatiņas. Nu, vai arī būtu pat labāk kaut kādu šādu cilvēciņu mums pielikt klāt. Ja te jūs jau varat spēlēties. Ok. Uztaisiet lūdzu dizainu ar tēmu laiks mācīties Canva. Nu, skatieties, mums bija uzdevums uztaisīt smuku pārēju, ja, un par taizemi. Mēs visu darām to pašu, ja, un tagad mēģināšu sadalīt viņus daļās, lai jums būtu labāk saprotams. Tas arī turpmāk jums palīdzēs, kad jūs meklēsiet kaut kādus jaunus, varbūt stilus vai jaunus kaut kādus elementus, kā to izdarīt Canvā. Ja, un, protams, video vajadzēs skatīties, bet bez pieredzes grūti viņus saprast. Ja? Tas ir pilnīgi normāli, tāpēc nestresojam. Pirmais, kas mums šeit ir vajadzīgs, tad ir bilde. Ja? Un mēs rakstam Tailand. Un mums ir vajadzīga fotografija. Jūs varat paņemt jebkuru bezmaksas fotografiju, kas jums patīk. Paņemšu šo, uzvilkšu viņu uz visu ekrānu un uzlikšu viņu smuki. Nākamais solis ir pievienot tekstu. Ņemam tekstu, add heading, un tur tikai izmantots ļoti labs fonts, Anton. Noklikšķinam, obligāti pamainām krāsu, lai būtu redzams, un rakstam Thailand ar lieliem burtiem. Un uzvelkam viņu uz visu laukumu. Šeit mēs rakstam Anton fonts. Jo tad, redzēt, jums šie burti ir tādi garāki, ja? Viņi auguma lielāki. Un aizpildam vairāk visu mūsu lapu. Ir. Tālāk, īstenībā mēs varam arī pievienot šeit kaut kādu efektu, ja viņam tur bija lift. Var arī pievienot shadow, ja gribās, te principā ir vienalga. Jā, tad jūs varat viņu noformēt arī, kā jūs vēlaties, ja pēc tieši video, tad pietiek ar šo lift. Es uztaisīšu tagad mazliet interesantāku.
Un nākamais solis mēs viņu eksportējam, jo viņi kā fonu pievieno šo kā bildi. Tāpēc mums tas ir jāeksportē, lai mums nav dažādi elementi, lai nav atsevišķi teksts un bilde. Share, download, tiek current page un PNG. Ja mums nevajag šeit video, mums vajag tieši attēlu. Ja jūs vēlaties, jūs varat atstāt šo lapu, lai viņa jums būtu, lai pēc tam jūs varat ar efektiem paspēlēties. Jūs varat pievienot tagad jaunu lapu. Tas nav, ja tas nebija pie video. Es vienkārši jums to rekomendēju, ka jūs varat droši pēc tam, varbūt jūs gribēsiet pamainīt citu nosaukumu, lai jums nav vēlreiz jāizmanto, vēlreiz jāmeklē fons un tā tālāk, lai šī lapa paliek kā sagatavē. Un tad mēs ejam uz jaunu lapu, un šeit mēs pievienojam mūsu attēlu, kuru mēs tikko lejuplādējam. Ieliekam viņu iekšā. Un noklikšķinam. Uzvelkam viņu uz visu laukumu. Te kur šādi. Tālāk viņi saka, vajag pievienot lidmašīnu. Ejam pie elementiem. Un rakstam šeit plane. Un mūs interesē grafika. Lāc, ka tur bija rakstīts real plane. Mēs varam izvēlēties principā, kur šo. Un mazliet viņu pagriezt. Un tad viņš ļoti labi mums izskatīsies mūsu dizainā. Ja, pietiek vienkārši plane. Un te ir bezmaksas līdmašīna, pagriežam viņu aiz bultiņām. Tālāk, kas tika izdarīts, tālāk mēs pievienojam taisnu stūri un taisam viņu garu. Jūs varat uzreiz viņu uztaisīt tikai divreiz garāko, lai jums divreiz nevajadzētu viņu turp šurp mainīt. Kāpēc mēs to darām? Tāpēc, ka pēc tam mums vajadzēs viņus paslēpt, un kad mēs bīdīsim, mums vajag, lai šīs fons nosēc pilnīgi visu. Ja? Un tagad, kur mums ir fons un ir līdmašīna. Mēs varam viņus sagrupēt. Un aizbīdīt viņus tālāk. Šādi. Tad viņam tur bija nosaukums Travel to Thailand. Mēs ņemam tekstu. Paņemsim lielāko. Maziņu mums nevajag. Un rakstam šeit Travel. Un te bija smuks tekstiņš. Tā, kāds viņš tur bija. Paskatīsimies. Feeling passionate. Un palielinām, protams. Viens. Travel. Un te mēs viņu taisam, lai viņš aizņem mums pusīti no laika. Tad mēs viņu nokopējam. Šeit būs to, uz kurieni. Un šo to mums vajag uztaisīt, lai viņš sākās uzreiz pēc travel. Jo sākumā, lai mums tiktu nospēlēts šīs, ja, vārdiņš, un tad nākamais. Un jūs varat viņam animāciju uzlikt, jebkuru, kura jums patīk. Tad varam uztaisīt arī vibe, diezgan labi izskatīsies. Un tad mēs nodublēsim
šo te slaido. Un tagad mums te nevajadzēs tekstu. Tekstu mēs varam iztest laukā, bet šo te mēs pabīdīsim pa labi. Vienīgais mums vajag atgrupēt. Ups. To nospiedu. Un aizbīdu viņu tālāk. Lido lidmašīna. Un mazliet es viņu atstāju šeit uz šī dizaina. Tad šeit mums ir mūsu lidmašīna. Vienīgais atkal vajag, lai viņa ir. Un skatieties, tad mums ir pirmais slaids. Uz viņa mums parādās teksts. Sākumā travel, pēc tam parādās teksts to. Un nākamais mums ir slaids ar taizemi. Un šeit ir viens ļoti interesants moments. Mūsu pirmajā slaidā atrodas zilais fons ar lidmašīnu, un otrajā slaidā arī ir fons ar lidmašīnu, bet viņa rekur šeit ir paslēgta. Redzēt? Un mēs uztaisīsim transakciju starp no viena slaida uz otru. Šis notiek automātiski, tas ir tikai iekšā kanvā iestrādāts. Mēs varam, rekurt šeit, ja jūs pabīdīsiet pelīti starp diviem slaidiem, te lejā, redziet, jums ir add transaction pogam. Te var noklikšķināt pa vidu, un te ir add transition. Noklikšķinam uz viņu. Un šeit mēs izmantojam match and move. Un tagad travel to. Un mums aizlidoja lidmašīna. Bet viss notika ļoti ātri, vai ne? Tā, un šitam liekas, ka vajag mazliet īsāk uztaisīt. Mēs varam šeit pie match and move uztaisīt garāku, lai 2,5 sekundi mūsu lidmašīna lido no viena slaida līdz otram slaidam. Paskatāmies vēlreiz. Travel parādās, to parādās, un tad tā izlido lidmašīna kopā ar to līniju. Ja, sapratāt? 1, 2, 3 un aizlidojam. Tad match and move. Lai nostrādātu match and move, abos slaidos jābūt tiem pašiem objektiem. Un tad dators skatās, ka vienā slaidā mums lidmašīna atrodas kreisajā pusē, otrajā labajā pusē. Un tāpēc viņa ir jāpārvieto no kreisās puses uz labo. Un to viņš arī dara. Un tāpēc liekas, ka mums tur lidmašīna lido, bet principā tā ir tikai pārējais starp slaidiem. Ja, mēs atsevišķi neteicam tur lidmašīnai lidot pa labi, jo šeit nav tādas animācijas. Ja? Nu, tā tas arī notiek. Tāpēc pamēģiniet uztaisīt. Es ļoti ceru, ka tagad ir daudz saprotamāk. Un jums viss sanāks.